Labrīt, rīts viss šobrīd valsts lielākajā daļā ir saulēns, bet krietni vien dzestars, tas ir valsts austrumos, kur gaisa temperatūra pazeminājusies no 0 līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem. Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā šobrīd gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz plus 1, bet siltāks rīts Kurzemes rietumu piekrastē, kur pat laban plus 4, plus 5 grādi. Dienas laikā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 8, plus 10, plus 11 grādiem. Saulēnāka diena ir gaidāma valsts rietumos, bet valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un ir gaidāms arī daudz viet lietus. Lietuma brīžiem var pievienoties arī pērkona negaiss, negaisa laikā brāzmainas vējš, tāpat iespējama arī krusa. Rīgā rīts ir dzestars, šobrīd gaisa temperatūras vārstās ap 0, tikai nedaudz virs, plus 1, plus 2 grādi. Dienas laikā mākoņu daudzums palielināsies un arī Rīgā pēcpusdienā ir gaidāms īslaicīgs lietus, bet vakarpusē debesis skaidrosies. Dienā gaisa temperatūra Rīgā būs robežās no plus 7 līdz plus 9.